Es esmu Cifloba draugs, esam Liepājas Olimpiskajā centrā, kur pēc mirkļa, būtiski pēc sekundēm, pēc minūtēm sāksies Latvijas floorbola virslīgas spēles ar Mājniekiem floorbola klubu. Kurši spēlētājiem un viesiem no Lielvārdas, precīzāk sakot, Lielvārda Fatpipe komanda. Valpēters. Pils Freimanīs. Metiena nav joprojām. Šoreiz metiens, labs metiens. Labi arī centās pielabot. Un ko neizdara Osis, to izdara Pupils. Šo piespēli un met pats un iemet. Nu, viss sākās ar pārtvērtu piespēli. Pupils palika pa vidu. Uz viegliem brīviem metieniem nevienu komandu Sensiņš nelaiž. Akmiņlauks met un iemet. Freimanis, Osis. Popovs vārtu priekšā. Kārlis Pupils met un iemet. Un iemet realizējam skaitlisko vairākumu. Panāt neišķir Pupils gūstot savus otros vārdus šajā spēlē. Jansons tuvojas vārtiem. Kovarevskijs nenotur bumbu. Un metējams un vārti! Atņem viņam bumbu. Akmiņlauks pats rāvjas uz vārtiem. Pupils. Apzināt vai neapzināt, bet pagūst nobloķēt šo piespēli. Ir visi tiem. Un šeit Artis Klints. No nelielā tālumā panāk neizšķirt. Klints šeit faktiski pats iesāk šo uzbrukumu. Un bumbu nonāk līdz viņam. Neviens nesedz pieredzējušo spēlētāju. Vēlreiz Liepājas Kurši iegūst tiesības spēlēt skaitliskajā vairākumā pret Lielvārdu. Kovarevskijs, Krums. Krums piespēlis vārdu priekš un tur Mihails Kostasevs. Izskatījās viss ļoti vienkārši. Noteikti tas tā nebija. 34. Minūtes pats sākums. Ātri Liepājnieki. Realizies skaitlisko vairākumu, Krūmas dodas. Pazaudē Klints nedaudz kostu sev. Piespēles vārdu priekš un tur Akmiņlauks. Tiek galā ar diviem pretniekiem, ieskaitot vārdsargu. Nu, vēlreiz mums ir neizšķirts šodienas mačā. 4-4. Lūk, tālu piespēle no aizsardzības zonas uz vārtu priekš. It kā nekas sarežģīts. Un piespiež kļūdīties. Metiens un vārti. Blinks piespiež kļūdīties viesi Liepājnieks. Bija gluži obligāti varbūt ielaist šos vārdus. Jums ņemot vairāk to, kā norisinājas notikumu bumbi uz jāiegod spēlē Valkuma stūrī. Tālu no kurš vārtiem. Un izspēlē līdz metienam uz Akmiņlauku, kurš
perioda 11. Minūtē nostiprina viesu pārsvaru līdz 6-4. Nu, pamainīja nedaudz uz vairākumu izspēlu viesu, vēl vairākums lielvārdei. Devits cīņā ar Kleder stūrī. Plamers iznāk noraidīto solīdu un apzot blindu un gūst vārtus. 53. Minūtē Kaspars Klamers reabilitējis par savu noraidījumu. Pagaidu, kamēr nomainās partneri. Krums, Kostusevs, Jansons dodas uz vārtu priekš, tur jau ir Klamers. Kubarevskis met un iemet! Seši pret seši ir rezultāts šajā spēlē. Vairākumu reizē arī Rolands Kovaļevskis. Akmilauks atbriņo viņu osis, bet atbriņo neatļauti. Bum, būs lielvārdei. Aiz pie bums Akmilauks. Un labs metiens! Negaidīts Vitkovskis. Lieliski piespēlē. Jāsteis piespēlētājs Toms Akmilauks. Un Vitkovskis ar metienu tālajā augšējā stūrī. Ļoti, ļoti, ļoti skaists metiens. Mazāk par 3 minūtēm līdz pamatlaika beigām. Vējuši cīnās pie kreisās apmales. Devits. Devits cīņā blindu. Blinds uzvar šajā divcīņā. Piespēlēm blinds Kleģerim un Kleģers. Būs savas komandas 7. Vārtus. Īsāvākā atjauno 2 vārtu pārsvaru un viesi. Un daudz izdarīja šajā uzbrukumā Blīns. Pirmkārt uzvarēja 2 cīņa ar Deviču. Šeit nebija gatavs bloķēšana, netien pupils. Gribētos sagaidīt vismaz vienus vārtus, lai būtu vēl interesantāk. Tāpat jau nav garlaicīgi. Devits. Nu, kļūdās Devits piespēlē. Un šoreiz lielvārde, nu, droši vien, ka pieliek punktu, aptuveni pusminūte līdz pamatlaika beigām. Pieliek punktu šim mačam, panāk 3 vārdu pārsvaru. Valpēters! Piespēlē kājās Kleģeram. Uz vārdu priekš piespēlē, Kostusevs neļauj īstu uzmest Lameram. Un līdz ar to šie aizraujošā spēle beigusies. Prispār mača izskaļā, paša pamatlaika izskaļā. Lielvārdu Fat Pipe komanda apliecina savu nominālo favorītu statusu šajā mačā. Nu, ne tikai mačā, bet arī visā turnīrā.